Cik saprotu, pēc fināliem nekādi lielie svētki nav sanākuši, bet pie ārstiem jāstaigā. Kāda šobrīd ir tā situācija ar to potīti? Nē, bišķiņ sanāca pasvētkot, bet protams, nekas grandios nebija. Potīte, nu, es nezinu, viņa vajadzīgs laiks, man ārsts teica, ka man vajadzīgs laiks, lai noiet tūska, un tad var tur taisīt sonogrāfu un apsīties vēlreiz tās saites. It kā teorētiski par magnētisko rezonanci taisīt, bet viņa teica vienkārši, lai es tagad atpūšos nedēļu, divas. Es iespējas mazāk staigāju, kas ir diezgan grūti izdarāms laikam. Teicu vēl kaut kā tur fiksatoru vai kruķi, bet nē, tā es atteicos, es pieturēšos pie tā, kas varbūt mazāk staigāšu kaut ko. Tas tā, principā jāatpūšās un saldējušies režīms. Teicu, ka tās vizītes pie ārstiem arī ietekmēs tā lēmumu par izlasi. Nu jā, tas noteikti būs noteicošies. Viens no noteicošiem faktoriem. Viens ir ģimene, otrs ir noteikti šis te. Redzēsim. Es vēl neko negribu nekāds pārkārtīgs lēmums teikt. Tāpēc es atturos un es to apsolos pateikt pēc nedēļas 2-3 maksimums. Tā es runāju ar Jučmanu. Es mēģināšu pēc iespējas laicīgāk to visu paziņot, lai viņi var rēķināties vai gadījumā nerēķināties. Daudz dzirdēts par hokejistu varoņdarbiem, kas spēlē ar valstām rokām, kājām. Bet basketbolists arī nekāda mīkstē tomēr nav, un to jūs pierādījāt. Kādas reāli bija tās sajūtas? Bija milzīgi piespiešanās, un tu apzinājies, ka tu riskēji savu veselību, principā. Nu jā, un ja tā padomā, tad tas nav prātdarbs. Un sevišķi nebūtu prātdarbs, ja mēs nebūtu vinnējuši. Es domāju, tur nožēlot un vēl kaut ko. Tagad mēs esam vinnējuši čempionu titulu, un tas ir pavisam uzreiz savādākas emocijas. Un šī gadījumā es varētu teikt, ka tas tā kā attaisnojās kaut kādā veidā. Un tāpēc es esmu priecīgs un negribu tajā vairāk iedziļināties. Runāt par hokejistiem, hokejistu bruņām spēlē. Tas ir savādāk. Nē, basketbols nav mīksts. Tas ir arī izpūsts kaut kas. 28 gadu vecumā pirmais čempionu tituls. Tas ir ilgi bija jāgaida vai tomēr ne? To var formulēt dažādi, teiksim, labā konkurencēs spēlēs, kur nevar tik viegli tikt pie tā čempionu titula. Vai arī vienmēr kāds ir bijis labāks. Tas ir, runājot par Latviju, tā ir bijis, jo, kad es spēlēju Skondo sastāvā, mēs bijām jaunie spēlētāji, un Ventspils bija tie pieredzējušie izlases veči, kas tur bija. Vāgijs, es tur neatceros tas visu, muižnieks un viss kaut kas, un mums īpaši varianti nebija. Mēs, protams, cīnījāmies, nepadevāmies, bet mums nebija nekāda varianta. Tur bija 4-0, 4-1. Tagad ir mazliet pamainījušies, tagad desmitātes pieredzējušies skaitos, un varbūt Ventspilī var jaunie un tā, tāpēc kas ilgi nav, tas labi nāk. Zānis Vārders teica, ka pirmo reizi karjerā viņam esot bijusi tāda sajūta, ka tāda pilnīgi iekšējā pārliecība, ka viss būs kārtībā. Tev arī tā bija? Man arī, godvārds, ka bija to var apliecināt visi spēlētāji vai treneri, un mēs ar Sandālu par to runājām, un bija tā, kad -40 bija tā spēle, vai -30, un es teicu, viss būs kārtībā, normāli sajūta, viss kārtībā. Ir kā, stūpi, tāda murgi bez mazliet, bet tiešām bija pārliecība, un ka mēs vinnējām to, kas tā 6. spēle tur vispār. Ka vēl Arķoms pateica, ka viņš var spēlēt un var piedalīties spēlē, būt nepilnvērtīgi spēlēt, bet vismaz kaut kādā veidā palīdzēt komandai, man bija viss skaidrs. Arī beigās tad mēs visi bijām ļoti mierīgi un nosvērti. Protams, var visādi kadīties, varēja arī zaudēt, bet tas arī palīdzēja, ka mēs bijām nosvērti un pārliecināti saviem spēkiem. Vai teikt, ka jūs tā aplipinājāt visu komandu? Jā, es tā ceru, un arī īstenībā treneris to pašu teica, ka mēs vinnēsim. Jebkurā gadījumā ar vai bez visiem spēlētājiem mēs vinnēsim. Arī tad, kad bija tās traumas, viņš teica, paldies šiem džekiem par darbu. Nedomāju, ka mēs atgriezīsimies un paldies par darbu, bet mēs tā vinnēsim, nav kaut nokārt degumus vai domāt kaut kādas stulbas domas. Jā, jo tā Ventspils nekas tur nav. Tur nekas īpaši nebija arī tiešām. Ja mēs sezonas laikā viņus spēlējām pilnā sastāvā, tad nebija interesanti.
nebija skaļi teikts, bet mēs bijām labāk. Klausies, varbūt to var saukt par pieredzi, to pārliecību, kas neizskaidrojami, teiksim tā. Nu, noteikti, ka pieredze varbūt, noteikti, ka pieredze, bet tiešām bija kaut kāda, es nezinu, enerģija vai kas deva to spēku. Un tieši tā pārliecība, ka viss būs kārtībā. Jo visu sēriju mēs tā runājām.